Iedzīvotāji pauž klāju neapmierinātību par plānotās atkritumu dedzinātavas izveidus Topiņos. Savākti 6000 parakstu pret iecerēto būvu, norādot, ka tā atradīsies vien puskilometru no dzīvojamām mājām un kilometru no bērndārza. Pašvaldība ar tik lielu sabiedrības pretestību saskars pirmo reizi. Plašāk stāsta Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. 3 stundu tiešsaistes sabiedriska apspriešana par atkritumu dedzinātavas ieceres Topiņos vakar vakarā noritēja visai augstos toņos. Izskanēja gan pārmetumi, gan ironiskas piezīmes, gan neticība projektam. Man sauc Eriks, esmu Dreliņa iedzīvotājs. Mums te Stopiņu novadā, es atvainojos, Ropažu novadā, Pērlē iet ļoti karsti. Es jums parādīšu, paskatieties lūdzu cilvēkiem. Paldies jums par foršu prezentāciju, bet bija ļoti garlaicīgi, tāpēc mums liela daļa cilvēka aizgāja jau. Man ir pāris jautājumi, jūs varbūt varat uzreiz viņam atbildēt jā vai nē. Pirmais jautājums būtu, vai jūs zinat, ka no jūsu tā kā plānotas būves ir Dreliņos bērnu dārs, tuvākais ir 1,3 km attālumā. Un vēl viens bērnu dārs ir uz Lubāns ielas, kas ir Titāns ēkā, ir 2,1 km attālumā. Vai jūs vienkārši zinat par to, jā vai nē? Par konkrētiem bērnu dārziem? Jā. Par konkrētiem bērnu dārziem nemācīju. Paldies, jā. Tuvākās iedzīvotāja mājas no ražotnes ir 500 metru attālumā. Plānots, ka atkritumu dedzinātava būtu ap 60 metru augsta celtne un ap 80 metru augsts kurstenis, gadā sadedzinot apjomīgas tonnāžas atkritumus. Rūpnīcas lielākais īpašnieks ir kompānija Clean Air, bet būvniecības ierosinātājs Vides resursu centrs, kas sola, ka plānotā amoniaka vietā rūpnīcā uzglabāsies viena amoniaka 25% šķīdums. Rūpnīca atbilstu visiem Eiropas standartiem un tā izmaksātu vairākus 100 miljonus eiro ar investoru piesaisti. Sprādzienu bīstamības riski ir minimizēti līdz minimumam, jo netiks izmantota gāze kā sekundārais kurināmais. Amoniaka uzglabāšana objektā nav plānota, turklāt izmeši ir krietni zem normatīviem un patiesībā apkārtējo vidi faktiski nemaz neietekmēs. Nākamais solis, lai projektu īstenotu, ir ietekmes uz vidi novērtējums, bet tas nebūs ātri. Varētu prasīt vairākus mēnešus, atzīst vides pāraudzības valsts birojā. Ierosinātājiem jau izstrādes laikā ir jākonsultējas ar valsts vides dienestu un veselības inspekciju. Papildus pēc tam, kad birojas saņem šo ziņojumu birojā, birojas prasīs arī viedokli šīm institūcijām. Pēc tam, kad šis novērtējums tiks saņemts, lēmums būs jāpieņem vietvarai. Ropažu pašvaldībā teica, ka iepriekš jau bijuši gadījumi, kad sabiedrības pretestības dēļ apturēti mazāki rūpniecības projekti, bet tik apjomīgs projekts tiek vērtēts pirmo reizi. Tik liela iedzīvotāju neatbalsts balsojums pret šādu ieceri mums vēl nav bijis. Es jau tagad varu pateikt, kad es atvainojos uzņēmējiem, bet es noteikti balsošu pret, jo sabiedrības lielākā daļa ir pret un ļoti pamatoti. Iedzīvotāja bažīs, ka piesārņotā gaisa izmeši skars viņu dārzus un gaisu, kā arī satraucas par avārijas riskiem uzņēmumā un gruntsūdeņu kvalitāti. Diāna Aboltiņa, Kaspars Rudzītis, Zemgales reģionālā televīzija.